iepūt, pacel, lec, uzkāp, iepūt, pacel, lec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kāp, sper, lido, joprojām savs, bungom, liez, nirsti, peldi, svaigs, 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 snovot, mīnies, žonglē, skeito, kusties, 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 un joprojām svaigs. Sporta centrs .com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra. Esiet sveicināti, šis ir podkasts ārpus kadra, kas tapis sadarbībā ar Rexona. Podkastam ārpus kadra šī ir jau 105. epizode, bet 13. epizode, kuru vadu es, un skatlis 13 ir zīmīgs mūsu šīs epizodes viesim un zavzār. Tas nav apzināti, bet Kaspars Gorkšs, dāmas un kungi. Sveiks, Kaspar. Sveiks, sveika. Apzvēr, tas nav apzināts. Tas ir laba piebilde, bet paldies, paldies. Un tev taisnība, ka skaitlis 13 ir bijis un ir spēlējis nozīmīgu lomu visu manas karjeras laikā. Un arī pat tev pieminot, nu, ja nebūtu man maska, tu redzētu, ka es smaidu. Katreiz, ka kāds piemin šo 13. numuru. Jā, bet nu, klau, kāpēc 13? Jo, nu, būsim godīgi, nu, skaitlis 13 daudziem saistās ar mājiticību, ar neveiksmu, arī pirmajā formulā, man liekas, bija kāda laika, kad aizvedis ar tādu pilotiem 13. numuru, jo tas ir kā nes neveiksmi. Nu, tas pamat iemesls, kāpēc es sāku spēlēt ar 13. numuru, bija tieši tevs minētais, tāpēc, ka nevienam nepatika. Es aizbraucu spēlēt uz Zviedriju. Un ja tu esi pamanījis Zviedrijā, ja tu lido ar Scandinavian Airlines vai Zviedrijā ieeji kādā viesnīcā, tur nav 13. numuriņa, tur nav 13. Okay, vietas, tur jā. Nav 13. dzīvokļa, tur nav 13. mājas numura. Un uzreiz atbraucot, es domāju, nu kā, nu, kaut kā jau tev ir jāpievērš uzmanība. Nu, nevien, cerams jau, ka bija cerība, ka to izdosies izdarīt ar spēli laukumā. Bet nu, sākotnē bija tā, ka nu, es ieraudzīju, ka pieejamajos numuros ir šis te 13. Un patiesībā bez tāda, nu, es zināju to stāstu, ka nekur viņa nav, bet nu, es teicu, nu jā, nu 13, bet tam man kāds 5 reizes pārprasīja, tiešām 13, bet varbūt tu pārdomās, bet tu zini, ko tas nozīmē. Un tad jau, ja tevi jo vairāk tev mēģina pierunāt kaut ko nedarīt, tad jau tā spīce ieslēdzās, kā viņa ir ieslēgusies ļoti daudzās stadijās manā karjerā, tad viņa ieslēdzās, un es teicu, nu jā, 13. Un kas bija smieklīgi, pēc divām dienām atbrauca tas spēlētājs, kur viņi tā kā, nu, lielā zvaigzne, ko viņi parakstīja, taisījās uz to, un viņš arī tieši to pašu teica. Viņš teica, es gribu 13. Mm-hmm. Un tā jau es vairs neatdevu, tas jau bija mans numurs. Tas bija pirmajā Zviedru klubā, kur spēlējām, pēc tam jau tā turpinājās, es numurs 13. Jā, principā tas bija tas laiks, jo Latvijā es nespēlēju 13. numuru. Latvijā man bija daudz un dažādi numuri, vairāk jau tādam uzbrucēja amploā piedienoši kā 7., 9. un 11., ja es nemaldos, un tad jau tālāk tas aizgāja uz 13. Ventspilī es nevarēju spēlēt ar 13., jo tur Slesarčuks spēlēja 13. Man nācās izvēlēties citu. Tad nāca Blackpool, kur principā numuru vajadzēja izvēlēties, tā kā es atnācu sezonas vidū, tad numuru vajadzēja izvēlēties sākot ar 30., kas ierobežoja to kādu numuru es varu izvēlēties, un tad tā tas ir bijis. Ja viņš ir bijis pieejams, tad, protams, es esmu vienmēr pieteicies un ņēmis, vai es esmu pievērsis kaut kādu īpašu uzmanību, visdrīzāk, ka nē. Nu, bet tādu, droši vien, ka daļ tā, ka es Latvijas izlasē spēlēju tieši ar 13. numuru, tad tā sasaista ar šo te skaitli man vienmēr bijusi ir tuva, un to es esmu. Tev arī bārs 13. Jā. Nu, tas, jā, nu. Kā es teicu, es neticu varbūt pārāk kaut kādām numeroloģijām vai mājanticīgs, es arī neesmu, bet nu, tas droši vien ir kaut kāds pieredums, ar kur tu asociē. Es zinu, ka Redingā 13. Numurs bija skaitlis priekš skatītājiem, un tur nedrīkstēja būt 13. Numurs. Un tad es zinu, ka es paspīti uztetovēju savu 13. numuru, lai viņš būtu tā kā ar mani. Jā. Es tieši tev arī gribēju prasīt par tetovējumu, jo es atceros, ka tev vairākas reizes bija ievērojis, ka tev ir uztuvēs 13, jā, un tu vienkārši spēles skaitlis, ar ko tu spēlē, jā, bet, nu, tas stāsts arī tik banāls, kā es tikko izstāstīju bija, jo mums bija patiesībā noruna pirms sezonas, ka viņi teica, ka tu nevar ņemt 13. numuru, es teicu, nu, okay, ja mēs tiekam Premjerlīgā, tad es varēšu, viņi teica, nu, tad jau tu visu varēsi, un tad pēc sezonas es teicu, nu, tagad es varu.
Viņa teica, nu, mums tie tā kaut kāda fanu kopa vai līdzjutēja kopa saka, ka nē, tomēr nevar neviens spēlētājs nedrīkstot būt būtiskāks par kopējo komandas un fanu filozofiju. Un tad tomēr nevar būt. Nu, un tad es atrisināju šo problēmu, cik nu atrisināju, bet jā, no turienes man ir šis te tetovējums. Pagaidā, kā tur bija? Kāpēc ir 13. Viņu fanu skaidrs jau savu laukumā ir 11 spēlētāji, un tad 12 tikai ir spēlētāji? Man nav izskaidrojumi. Tas ir viens no viņu fanu klubiem. Katram fanu klubam ir kaut kāds nosaukums. Kāds okay. sev sauc par, es nezinu, tur zilajām lauvām, kāds sev sauc par baltajiem delfīniem, nu, un tad viņiem šis te fanu sektors bija 13. 13. Sektors bija milzīgs krekls ar 13. Numuru, un no tā laika viņi acīm redzot sevi dēvē kaut kā sasaist ar šo te skaitli. Mm-hmm. Klaut jau tieši nedaudz ievirzījies Anglijas tēmā, un kā mēs zinām, Anglijas līdzutē ir ļoti, nu, karstasenīgi, tradicionāli arī saistībā tieši ar futbolu, un tur ir lielas tradīcijas, un tas, kas pēdējā laikā ir ļoti uzjundījis Anglijas līdzutēju sirdis un uzkarsinājis asins, tā ir futbola superlīga, un kas tomēr izskatās nedaudz uz pauzītes uzvakts, bet tieši Angļu klubi, kuri, nu, bija pirmie, kuri izstājās, tā kā plus mīnus, un tāpēc, ka, nu, līdzutēji izteica lielu kritiku par šo turnīru. Kā tu pats varbūt skaties, nu, ņemot vērā, ka tu esi spēlējis Anglijā un tu zini šos līdzutējus un viņu kaislu pret šo spēli. Kā tu pats uz šo turnīru skaties? Cik laba vai slikta tā bija doma? Nu, es domāju, pirmkārt jāsaka, ka nu, tādā ļoti īsā laika posmā Anglijas fani kārtējo reizi nodemonstrēja, cik viņiem ir liela ietekme uz pat tik augstā līmenī procesiem, kā tādas superlīgas izveida. Un mēs redzējām, kā viņi ļoti īsā laikā spēja saorganizēties, kā viņi spēja apstādināt šādu jau pietiekam nopietnu, manuprāt, projektu, aiz kur stāv viennozīmīgi liela naudas līdzekļa. Bet nu, tajā pašā laikā personīgi man viņi parādīja arī kaut kādu šo savu, nu, droši vien, nu, tādu tūredzīgu skatījumu, jo ja tu prasi manu viedokli, tad, protams, ka tenī sākotnējā stadijā superlīgas argumentācija, kādā veidā viņa būs iegūms visam futbolam, tādas argumentācijas kā tādas nebija. Mēs sapratām, ka tur būs lieli līdzekļi. Mm-hmm. Man ir saprotams, kāpēc, piemēram, lielie klubi vairs negrib maksāt mazo klubu rēķinus un grib savu atsevišķu līgu, kur viņiem ir daudz lielāka teikšana par šiem te finanšu jautājumiem. Bet papildus, kas tika minēts, šis te iegūms visam futbolam, man nebija skaidrs. Es neredzēju to izklāstījumu, kādā veidā tas, piemēram, palīdzēs sieviešu futbolam, kas tika pieminēts šajā te statementā, kā tas palīdzēs bērnu jauniešu futbolam, to es neredzēju. Bet tajā pašā laikā tas, ko Superlīga arī nedarīja, viņi neteica, ka neviena cita līga nevar pastāvēt. Viņi, principā, paredzēja, ka viņi spēlēs vietējās Anglijas Premjerlīgas nedēļas vidū. Viņi arī neuzstāja, ka būtu jāpārtrauc Champions League. Tas principā būtu vēl viens tāds elitārs turnīrs, kurš sacenstos labākās komandas un no tā gūt vislielāko finansiālo labumu. Un tā kā šeit atkal angļu fani nodemonstrēja šo te sašutumu principā bez jebkāda pamatojuma, jo teikt mums nozags futbolu. Mm. Manuprāt, nu, tas ir tāds ļoti pārspīlēts apgalvojums. Ja futbolu ir tik viegli nozagt, tad vai tas futbols ir nozagšanas vērts, ja viens līgas izveida kalpo tam, ka mums ir nozagts futbols. Bet tas parādīja futbola emocionālo dabu, cik viegli ir šādu te projektu paskatīties pilnīgi no citas puses caur šo emociju prizmu, kur atgriežas šie te apgalvojumi, jūs nozagsiet futbolu, jūs nogalināsiet futbolu, jūs iznīcināsiet šo te skaisto spēli, bet skaidrs, ka šis viss projekts ir tikai pa finansēm, tikai pa naudu, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka UEFA un jebkura starptautiskā organizācija nu, nav tik daudz pret šai idejai, viņi ir pret, ka šo ideju nerīsta no viņi, jo mēs skatītos šo te Champions League evolūciju pēdējos gados, mēs redzam, ka viņa tāpatās iesaista ar vien vairāk lielo futbola valstu komandas, mazo komandu iespējas kvalificēties šim turnīram paliek mazāks, taču mazajām komandām ir iespēja vairāk nopelnīt, respektīvi viņas tāpat ir laimīgas.
Un arī tagad šis te jaunais projekts pāris, ne jaunais projekts, bet jaunais UEFA piedāvājums, kur atkal tiek mainīts komandas skaits, kur parādās šis te vēsturiskais koeficients, kas ļaus kaut kādām lielajām komandām uz vēsturisku panākumu bāzi startēt. Tas vien pierāda, ka visdrīzāk šis pirmais mēģinājums ir nu, tāds izmēģinājums. Tas bija tāds, nu, izlūks vairāk varbūt. Es teiktu, ka tas bija tāds, vienā ziņā to var saukt par kaut kādu izlūgājienu, otrs tas ir tāds, lai varētu par kaut ko diskutēt. Jo tas taimings divas dienas pirms kongresa dodot iespēju atbildēt potenciāli otrai pusei, tajā pašā laikā pārāk nepretojoties pret to, ka šīs komandas izstājās. Mēs redzam tagad, ka tomēr viņas nav izstājušās, jo šī izstāšanās summa ir pietiekami liela, ka acīm redzot viņi šo te scenāriju bija paredzējuši. Mm. Un es tiešām neticu, ka tik panākumiem bagāti, vēstures bagāti, lieli futbola klubi, kuriem ir iespēja piesaistīt visu labākos speciālistus, nogremdēju šo projektu vienkārši kļūdus pēc, ne uzrunājot divas no galvenajām iesaistītajām pusēm, kas ir fani un spēlētāji. Mm. Tā kā es teiktu, ka šis bija tāds izmēģinājuma gājiens, varētu teikt tāda latiņa nosprausta kaut kādās sarunās par tirgošanos, kurš iegūst labvēlīgākus apstākļus, bet šī noteikti nav pēdējā sērija šim stāstam. Un es ticu, ka kopējās Eiropas un pasaules globalizācijas tendencēm ejot līdzi, ka visdrīzāk tas gan būs diezgan daudz gadu laikā, es pieļauju, bet būs Superlīga 1, Superlīga 2, Superlīga 3, 4, es nezinu cik, bet kopumā šis te formāts Eiropas futbolam pāries uz šādu te visaptverošu turnīru. Tieši jūs vairāk uz slēgto līgu, tu domā? Tāda veida formāts. Slēgtā līga ir ļoti interesants temats arī, jo slēgtā līga ir bijis tāds topiks, par ko ir ļoti daudz runāts Eiropas kontekstā, jo skaidrs, ka Eiropas futbols turās uz tradīcijām, un daļa no šīm tradīcijām ir patiesībā ļoti finansiāli nerentables, un daudz no komandu vadītājiem pat nemaz negrib nodarboties. Viņiem ir vieglāk nopirkt pakalpojumu, nevis pašam ar to nodarboties. Un tā ir normāla biznesa pasaules sastāvdaļa. Un es domāju, ka šis te aizvērto līgu jautājums viņš paliks arvien aktuālāks. Jo, kā mēs zinām, šobrīd futbols sports kopumā tas ir par naudas pelnīšanu. Un neviens nepelna labāku naudu, kā to dara pāri okeānam Amerikā ar NBA, NHL un ar NFL, kas ir vispār fenomenāla līga naudas piesaistes ziņā. Un tas nav noslēpums, ka arī Eiropas futbolā lielākā daļa marketinga speciālista, lielākā daļa TV pārdevēju šo te visu datu kolekcionāru, ka tie visi ir nākuši tieši no Amerikas tirgus un piesaistīti tikai, lai varētu kaut kādā veidā sacensties ar to finansējumu apgrozījumu, kas ir ārzemēs. Mm. Un es domāju, ka šis te aizvērta līga vai līga ar Eiropai pierasto, kā to sauk, promotion relegation sistēmu, tā ir tāda diskusija, ko es domāju, ka ir vērts apskatīt arī Eiropas kontekstā, jo, piemēram, arī mazām futbola valstīm kā Latvija, vai tu uzskati mūsu līga augstākā būtu stabilāka, ja viņai būtu 8 stabilas komandas, kas spēlē, un viņas var rēķināties, ka tur viņas spēlēs, viņas var rēķināties ar konkrētu budžetu, un viņas var to plānot vairākus gadus uz priekšu, vai ir kaut kāda šo te investoru braukšana turp atpakaļ, nepastāvīgi finansējuma avoti, un principā mēs redzam, ka augstākā ešalonā spēlē komandas, kurām skaidrs ne spēlētāju potenciāli, ne finansiālo resursu ziņā nevajadzētu tur būt. Nē, par to arī mēs parunāsim, bet 8 stabilu klubu, protams, izklausās ļoti labi, bet no otras puses, teiksim, tāds arī tāds mazs klubs, kurš cīnās pirmajā līgā par iekļūšanu virslīgā, tas arī ir romantiski un arī ir kur censties un ir kur spērties uz augšu. Nu jā, tad tev ir jāsaprot, ir šī te romantiskā futbola sastāvdaļa un ir, protams, arī šis te, ka mēs lielā mērā dzīvojam kapitālismā. Un skaidrs, ka
liela daļa futbola klubu īpašnieku, kuriem tas Latvijā nav rentables un ienesīgs bizness, viņiem jau tā ambīcija ir kaut kādu savu šo te individuālo mērķu sasniegšanu. Tad tu neesi nemaz tik kategorisks pret šo ideju, jo ņemot vērā, es tur paskatījos arī, tur paskatījos līdz Angļu futbola līdzitēju un futbola apskatnieku viedokļiem par šo līgu, nu, tur viss balsījās tādā, jā, nu, romantismā un tradīcijās. Es domāju, ka skaidrs, es saprotu argumentu par Champions League himnu, es saprotu par tradīcijām, bet nu, kādreiz vēsturē teica, ka no lillā krāsa sajūk prātā un elektrība negatīvi ietekmē sievietes un bērns. Nu, mūsdienās mēs saprotam, ka tā nav taisnība. Tas ir normāls evolūcijas process, kurš attiecas arī uz jebkuru sporta turnīru. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas tika transformēts, bet šobrīd nu, Champions League ir... Bet tā jau ir kā Super League plus mīnus. Ir šī te naudas govs. Ja vienīgais, kas zaudē no šīs te Champions League, un es tiešām neticu, ka tie ir fani, es neticu, ka tie ir spēlētāji, bet zaudē tieši šī te turnīra organizētājs, kurš... Principā viens dienas laikā pazaudē savas 20 labākās komandas. Neviens jau viņam neaizliedz organizēt šo Champions League, bet šāds te variants pat netiek izskatīts, jo visi saprot, ka tāda veida Champions League nevienam neinteresēs. Ne jau turnīrs interesē. Interesē spēlētāji, interesē komandas, interesē klubi. Mēs paskatāmies, kas notiek Eiropas līgā. Un tā ir zaudējums nesoša līga, kuru principā uztur tā pati Champions League. Un skaidrs, ka šo te Angļiem ir tāds labs teiciens cash cow, nu, ka tu neļausi viņai aizbēgt prom, vai tu neļausi kādam šo te zelta oliņu savākt no sevis. Un, nu, šis bija pirmais rauns, ļoti interesants rauns, manuprāt, tāds 3-4 ļoti intensīvas un interesants dienas futbola pasaulē, kur tu saproti, ka kaut kas šajā te vēsturiski it kā saprotamajā sistēmā var mainīties, bet es tāpatās domāju, ka nu, pastāvēs tas, kas mainīsies, un visdrīzāk arī Champions League nāksies mainīties, jo šī te lielo klubu nevēlēšanās apmaksāt visu rēķinu un tajā pašā laikā nodrošināt sev finansiāli ir absolūti saprotami no manas puses. Tu tieši šobrīd atbildējies man jautājumu, jo es tev gribēju uzdot, vai Eiropas futbolā ir nepieciešams pārmaiņas šobrīd tieši klubu futbolā. Acīm redzot, ka ir jāvirzās nedaudz citos virzienos nekā šobrīd. Ja? Nu, mums ir ļoti skaidri iezīmējušas bagātās komandas, ka viņas nav apmierinātas ar savu daļu vai ar šo te solidaritātes mehānismu, kas šobrīd ir futbolā, un tev viņas ir jārespektē. Ja tev Champions League apgrozījums ir 3,5 miljārdi un bagātās komandas no tām ienes droši vien lielāko daļu, tad ir skaidrs, ka viņas arī negribētu saņemt solidaritātes maksājumos dalītu, tur, manuprāt, aptuveni zem miljārda, bet viņi grib saņemt lauvas tiesu, kas ir nu, loģiski. Nu, tādā ziņā arī to UEFA pretspar var saprast, jo ja šie it kā jau var pastāvēt abas līgas vienlaicīgi, vai ne Champions League un Super League, bet tie klubi jau nespēlēs abās līgās, tie top klubi. Es nevienā brīdī neapšaubu, ka UEFA sparosies pa visām varām. Un tiešām es uzskatu, ka UEFA droši vien ir tas stakeholders vai tā iesaistītā puse, kurai ir jādara viss, lai noturētos pie sava šī te aseta, kuru viņi negrib zaudēt. Kas attiecās uz šo te histēriju, kas notika faniem, spēlētājiem, iesaistītajām pusēm, tad nu, tas man parādīja drīzāk šo te futbola tādu ļoti emocionālu daļu, un kas ir nu, balstīta. Arī, es kā Manchester United atbalstītājs arī bija tāds emocionāls pāris dienas saistībā par šo tēmu. Nu jā, bet kas tev kā Manchester United fanam šausmīgi mainītos? Tev būtu komanda, kas spēlētu Superlīgā. Nu, trofeja būtu mazliet savādāk nekā Champions Līgā, bet nu, patiesībā tev Manchester United spēlēt ar tām pašām labākajām komandām. Nedēļas nogalēs viņi spēlēt Anglijas Premjerlīgā, kur viņi cīnītos par Premjerlīgas titulu. Nu jā, bet es domāju, ka tas emocionālais faktors, ka nav atšķirība, kuru vietu viņi ieņem Premjerlīgā un vai viņi spēlē vai nespēlē, tev kā fanam, vai tas tev šausmīgi interesē, es nezinu. Vai tu ilgojies pēc tā, lai viņi, piemēram, spēlē kvalifikācijas turnīra, kurā kārtā pret Rumānijas komandu, kur tu nevar neaizbraukt. Nē, apskatīties. Nu, tas ir šobrīd. Varbūt, ka tā tava kaut kāda
Varbūt nu, tā ir tā fana sadomazohistiskā tieksme redzēt savu komandu zaudējam sensacionāli kādai mazai komandai. Es nezinu. Es saprotu šo te finansiālo pusi, absolūti saprotu. Emocionālā puse, nu, fans ir emocionāls, viņš ļoti ātri savas emocijas pārliks jebkurā iespējamajā virzienā. Es saprotu šo te tradīciju pusi, jo jebkura tradīcija, jebkurš pieredums mainās ļoti grūti. Tas ir arī par kaut kādām mūsu raksturiezīmēm. Bet kopumā es domāju, ka nu, futbolam nu, stāv. Futbols stāv tādā izvēles priekšā, ka uz kuru pusi viņiem iet, un viens no šiem virzieniem ir šāda te globālu kontinentu mērogu līgu izveide, kas, protams, nu, lielākais zaudējums ir, ka nu, zūd šīs te čempionlīgas svars vai čempionlīga jēga. Mm. Nu, ja mēs nedaudz panājam no manas prizmas, no kā uizutēja prizmas, nu, tad nu, man teiksim, kas uzreiz nāk prātā ir divi punkti, kas man varbūt šķiet, kas man nepatīk superlīgā. Tas, ka, piemēram, zūda iespēja, ka Manchester United jebkad varētu apgrot, piemēram, uz Rīgu, ja kāds tam mūsu čempioniem gana tālu aizspēlējis un iekļūst nu, grupu turnīrā. Rīga FC ļoti ambiciozs klubs, jā, tu nekad nevar zināt. Un vēl viens punkts bija tas, kas, piemēram, nu, United, piemēram, necīnās jau kādu laiku, jau vairākas gadus par Premjerlīgas titulu, bet viņi cīnās par to čempionlīgas vietu pirmo četrnieku. Un tad tās sezonas beigas šad un tad bieži vien ir tā, nu, iekļūst vai neiekļūst. Un tur ir tas azarts un tā vēlme sakot līdz tam klubam, nevis, ka tev ir garantēta vieta tajā turnīrā un zini, ka United nākamā sezonā spēlēs Superlīgā. Nu tieši tā, tava nostalģija būs tāda uz romantismu balstīta, bet savukārt, ja mēs padomājam pie nu, pat atlaistā ģenerāla direktora, viņa atkal nostalģija ir tāda, ka viņš grib piesaistīt labākos spēlētājus, viņš grib maksāt konkurēt spējīgu atalgojumu un viņš grib pārdot pēc iespējas vairāk krekls visā pasaulē. Futbols tā ir milzīga industrija un bez šī te piramīdas augšgala, kurš šobrīd, kā es teicu, apmaksā ballīti visiem pārējiem, nu, es saprotu, ja es būtu miljardieris, kurš ir ieguldījis klubā un es no savu ieguldījumu varu atgūt tikai noteiktu summu, kaut gan tas potenciāls ir krietni lielāks, nu, es arī uzdotu jautājumu, vai tas ir godīgi. Nu jā, es vairāk balsos uz tādu, nu jā, kā jau mēs runājam, uz tādu romantisko ideju, kā uizitēju. Un... Nē, es droši vien vairāk šeit, es, lai tev kaut kādā veidā oponētu un palīdzētu mazliet paskatīties uz to no citas puses. Nē, es arī jo es neteikšu, ka manī pilnībā nav šis te romantisms. Skaidrs, mēs katrs mīlam šo te kaut kādu underdog stāstu, kur pēkšņi mūsu komanda spēlē Čempionlīgas grupu turnīrā. Bet šā brīža Čempionlīgas formāts nu, ir izskaudis līdz minimumam. Iespēja kādam tikt mazam klubam šādā te turnīrā bez nopietnām investīcijām, kas nozīmē, ka šo te mazo komandu stāstu ar gadiem paliek arvien mazāk un mazāk. Visdrīzāk šis te spiediens no lielajiem klubiem vai no lielajām futbola valstīm būs iekļaut vēl papildus komandas. Un beigās, ja nu, piemēram, tev kā Premjerlīgas fanam top 10 spēlēt Čempionlīgā. Nu, vai tu uzskati, ka tas ir nu, pieņemams modelis, vai tas ir modelis, kas tev interesētu? Nu, man personīgi tas liekas, nu tad tā ir tāda pati Superlīga, kāda tā ir. Tikai viņa organizē zem tā paša brenda, kas ir ļoti, ļoti vērtīgs un skaidrs ar kaut kādām emocijām apvīts, kas. Bet, kā es teicu, cepuri nostoja fāci, kā ātri viņi spēja nokomunicēt un samobilizēt milzīgu fanu pūļus, principā sagrozot informāciju, nododot statements. Un tas arī parādīja, cik patiesībā futbola pasaule ir viegli manipulējama ar vienu vai otru informāciju. Tas ir droši vien arī iemesls, kāpēc es neticu, ka šis piegājiens bija tāds nopietns piegājiens, jo es neticu, ka 12 bagātāko lielāko klubu vadītāji aprobežojās ar kaut kādu vienu video izlaišanu un ar vienas preses relīzes uztaisīšanu, nevis runāt ar tiem, kuri potenciāli būs viņi nākamie klienti un ienākumu avots galvenais. Nu jā, jo visur jau tiem klubiem pēc tūras diezgan jaudīgi cilvēki. Nu.
Tici man, neviens no šī kluba īpašniekiem nedomā. Viņiem skaidrs, ka ir būtiski tradīcijas, bet viņi nedomā par futbola romantiku. Tie ir nākuši no tām pašām arābu valstīm, viņi ir nākuši no Amerikas. Un viņiem šis te naudas pelnīšanas koncepts ir skaidrs. Viņiem nav skaidrs, kāpēc es nevaru pelnīt tik, cik es gribu, kāpēc ir šie solidaritātes mehānismi, kāpēc ir šie te naudas dalīšanas mehānismi, un skaidrs, ka viņi domā tādās šausmīgi varbūt vienkāršās salikumos, bet viņiem ir, jo tu vairāk investē, jo tu vairāk pārdod, jo tev vairāk gribas arī no tā saņemt. Un ja tu investē šajā te spēlētāju kapitālā, kurš ar katru gadu paliek ar vien dārgāks, un šīs summas, ko mēs lasam, ko spēlētāji saņem algās, un viņas tikai augs, tad skaidrs, ka klubu finansistiem, klubu vadītājiem ir jāredz veids, kā šo naudu atpelnīt, jo vienkārši dzenot komandu sarkanajā, nu mēs redzam, kā izskatās šobrīd Barcelonas finanšu rādītāji. Nu, principā viens mazs posms no tā izjūk, un mums Barcelona kā tāda nav. Viņi arī turās tikai uz emocijām, turās tikai uz to mīlestību un turās uz tām tradīcijām, bet nekāda ekonomiska pamatojuma vai loģikas tam nav. Un patiesībā tas jau ir futbola biznesa posts un laime, ka tas varētu būt viens no neloģiskākajiem pasaules biznesiem. Nu, un šāda Eirolīgas izveide droši vien bija viens no veidiem, kādā veidā no tā neloģiskā viņa pārnesa loģiskajā, paņemot to labāko loģisko līdzi. Ok, labi, parunājām par starptautisko futbolu, parunājām par mūsu pašu futbolu. Futbola virtuvi, sako līdz virtuvīgai? Es sekoju līdz rezultātiem, jā. Aizvadītajā nedēļas nogalē mums bija debitants virslīgā spēļu. Nu, jāteic, nu, kad jau pārējais komandas bija nospēlējuši 5 kārtas, Jūrmals Noa, kas nemaz nav no Jūrmals, bet ir no Rīgas, ir no Daugavpils. Nu, nemaz nav Noa. Un, jā, nemaz nav Noa, sazina kā tur viss notiek. Tas bijis Latvijas futbola federācijas prezidents, tev noteikti ir domas un viedoklis arī šajā jautājumā. Nu, kā tu skaties uz šo, nu, droši vien varam teikt, veidojumu? Es nerunāšu kā Latvijas federācijas prezidentam, tur jārunāja pašam prezidentam, bet es varu izteikties drīzāk no tā, ko es esmu redzējis no Latvijas futbola arodbiedrības puses, ko es esmu redzējis attieksmē pret spēlētājiem, pret spēlētāju algu izmaksu, pret noslēgtajiem līgumiem. Un es varu pateikt, ka noteikti no manas puses šīta komandas jau sākotnēji nekvalificējās, lai viņu varētu pielaist spēlē virslīgā. Nu, tas tālākais ceļš vai tā tālākā notikuma gaita, nu, tur jau ir droši vien kompetentāki cilvēki futbola federācijā, kas var pateikt, kurā brīdī kāds pieņēma lēmumu ielaist, kurā brīdī kāds atcēla šo lēmumu un uz kādu pamatu šie te lēmumi tika grozīti. Tā ir mūsu paša vaina, vai mēs drīzāk esam sporta arbitrāžas situācijas cilnieki šobrīd? Es neesmu iepazinies ar dokumentiem, kas ir nodoti ne sporta arbitrāžas tiesai, ne arī dažādām šīm futbola federācijas komisijām. Tā kā man ir grūts priest par pieejamo pierādījumu apjomu. Es zinu, ka no spēlētāju atalgojuma nomaksas puses viennozīmīgi nebija viss kārtībā. Un viens no šiem te noteikumiem, lai tu tiktu pielaist spēlēšanai virslīgā, tomēr ir saistība nokārtošana ar spēlētājiem. Tālāk, ja mēs varam diskutēt par šo te hibrīdu, kas ir šīs te sadarbības līguma kopums, kur tu, kā min, tu, ir tev komanda, kur ir no Daugavpils, kur sadarbojas ar Rīgas futbola akadēmiju. Rīgas Dinamo. Jā, un spēlēsi sākumā Jūrmalā, tad Tukumā, tad vēl kaut kur, es jau, godīgi sakot, vairs nespēju izsekot. Nu, skaidrs, ka tas nerada tādu
uzticamības auru ne organizācijai, ne arī kā tiek organizēta darba Latvijas futbola federācijā. Jā, nu man kā pašam arī tādam arī futbola līdzutējiem nu, ir nedaudz žēl, jo tomēr tas virslīgas, tas, ja mēs varam tā angļus runāt, tas vibes bija tāds ļoti pozitīvs pēdējos gados un bija gan stabils komandas, kas spēlēja un nebija visādu šādu intrigu kādu laiku un vai nu arī viņas bija, bet viņas bija atstātas kaut kur aizkulisēs. Bet tagad parādījās otrais klubs no Daugavpils un nedaudz atgriezās tādas vecās sajūtas, kas bija nu, pirms 6-7 gadiem apmēram. Nu, kā jau teicu, man šeit trūkst informācijas, lai es varētu kaut ko padziļināti komentēt, bet skaidrs, ka tas process izskatās stipri interesants, bet bez dokumenta analīzes ir ļoti grūti kaut ko pamatot. Un patiesībā droši vien tas lēmums ir kaut kādā mērā no tā, no vienas puses ir skaidrs, ka var mainīt viedokli, bet jebkuram viedoklim ir jābūt pamatotam un pierādītam ar konkrētiem faktiem vai nu, šajā gadījumā ar dokumentiem. Klubs ir izvēlējies iet līdz galam, tā teikt, un griezties sporta arbitrāžas tiesā. Tā ir normāla prakse futbolā un arī citos sporta veidos. Nu, un tad jau mēs redzēsim, kur šī te sporta arbitrāžas lēmums aizvedīs. Bet, nu, katrā ziņā, ja šis lēmums ir nelabvēlīgs, tad skaidrs, ka visdrīzāk arī futbola klubam ir tiesības pieprasīt kaut kādas zaudējumus, jo atļaujot komandai startēt čempionātā, skaidrs, ka parasti tas saistās arī ar kaut kādiem papildus izdevumiem, ar kuriem tev ir jāfinansē šīs savas ambīcijas. Tad droši vien būs jāskatās, kurš tad būs tas atbildīgais orgāns vai tā atbildīgā persona futbola federācijā, kurš par šo situāciju būs atbildīga. Nu jā, jāraugās, nevis jāraugās, bet varbūt sporta totalizatoriem jāiesaka varbūt veikt likmes vai Jūrmalas no būs līdz sezonas beigām Latvijas virsvīgā vai arī tomēr sporta arbitrāži viņiem uzliks beigās tomēr to veto piedalīties turnīrā. Nu, neaicināšu nevienam likt likmes, bet ja ņem vērā, ka šobrīd jau droši vien to var salīkt par jebko, tad gan jau, ka kāds ir pasteidzies un šādi te piedāvājumi ir kaut kur ievietojis. Runājot par licencēm, nu, man pašam arī, nu, arī vēlreiz kā futbola izdevējiem, arī, varbūt arī sporta sabiedrībā iesaistītam. Vajadzētu jau pieņemt to veidolu, cilvēkam, ka tu esi žurnālists tomēr arī visu laiku izsakies kā futbola līdzitēs. Bet man arī pašam tāda simpātiska likās ideja par audus iesaistīšanos virslīgā, bet, diemžēl, tas nenotika. Tu noteikti kaut ko vairāk zini, tas tavs dzimtais klubs, tavs tēvs tur vadītājs brāļi darbojās. Sāpīgs bija šis lēmums, bija klubs nobriedis startēt virslīgā? Ja man jāsaka godīgi, es domāju, ka klubs nebija nobriedzis startēt virslīgā. Es neesmu informēts par visiem procesiem, kas notiek klubu iekšienē. Un atkal šeit es vērtētu tīri no atbilstības vai neatbilstības. Un skaidrs, ka ļoti daudzu klubu, virslīgas klubu atbilstība šiem te akreditācijas vai licencēšanas noteikumiem ir tādai zausīm pievilkta. Nu šeit tad drīzāk ir jāskatās no kluba puses, vai šie te argumenti kaut kādā veidā nediskriminē viņas attiecībā pret pārējiem dalībniekiem. Tas ir, nu, manuprāt, uz ko būtu jātiecās, lai būtu kārtība. Kārtība, lai būtu skaidrs visiem saprotams šis te licencēšanas process, un tad jau arī šādas domstarpības, kādas ir vēlāk jāpieredz ar to pašu Daugavpils komandu, vairs nebūs. Mm-hmm. Kaut ko es dzirdēju, Auda nākamajā sezonā arī varētu pretendēt uz licenci? Šobrīd pirmais, par ko ir droši vien jāuztraucās, ir tad, kad mēs varēsim atsākt pirmās līgas čempionātu, lai mēs varētu runāt par kādas komandas iekļūšanu virslīgā. Un protams, ka komandām nav viegli šādi te ilgstoši gatavoties sezonai, saprotot, ka tas ir, nu, tas ir amatieru līmenis, kur tev jāspēj šo te spēlētājs motivēt, noturēt, piedāvāt viņiem arī atbilstošas treniņa apstākļus.
Un katrā ziņā klubu vadītājiem, pirmās līgas klubu vadītājiem, it sevišķi tādiem, kur pašvaldības finansējums varbūt nav pieejams, ir ļoti sarežģīti. Mm. Nu jā, redzēsim, kā situācija attīstīsies uz nākamo sezonu un gan jau peripētīs ap Latvijas futbola virslīgu netrūkst arī turpmāk, bet kas par šobrīd aiziesim nelielā reklāmas pauzītē un pēc brīža būsim atpakaļ. Iepūt, pacel, plec, uzkāp, iepūt, pacel, plec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kāp, sper, lido, joprojām savs, bungo, blies, nirsti, peldi, svaigs, snovozmīnies, žonglē, skeito, kusties, un joprojām svaigs. Sportacentrs.com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra. Podkasts ārpus kadra sadarbībā ar Rexona ir atpakaļ un atpakaļ esam kopā ar mūsu šīs epizodes viesi Kasparu Gorkšu, bijušo futbolistu un Latvijas futbola prezidentu, futbola federācijas prezidentu. Kaspar, tavu futbolistu karjerā izdevās viss, ko bija ieplānojis, ja tā vispārīgi runājam? Nu, no kuras skatupunkta raugās? Ja raugās no Kaspara kā 18-gadīga Džeka puses, tad izdevās daudz vairāk nekā es jebkad savos sapņos būtu iedomājies. Ja skatās jau no spēlētāja, kurš cīnās par iekļūšanu Premjerlīgā, Queen's Park Rangers sastāvā, tad skaidrs, ka liekas, ka varēja daudz vairāk. Nu, un atskatoties, tas bija tāds lielisks piedzīvojums, kas atnesa daudz dažādu emociju, iemācīja daudz lietas un ļāva satikt daudz interesantus, iedvesmojošus un foršus cilvēkus, ar kuriem man ir tā privilēģija kontaktēties pat līdz šai dienai. Noteikti savu sapni. Uzspēlēt Anglijas premjerlīgā, kur ir spēlējuši tikai daži Latvijas futbolisti piepildīja, bet runājot par tām aizkulisēm, profesionālam futbolistam, tev arī bija tas pārbaudījums ar slavu un naudu, kas droši vien daudziem tāda līmeņa futbolistiem pienāk. Es pirms tā dzeltenās sadaļas un slavas un naudas, es vairāk par to mērķi, jo tas Premjerlīgas mērķis man parādījās tajā brīdī, kad es parakstīju līgumu ar Queen's Park Rangers. Mm-hmm. Tas bija tas brīdis, kad iepriekš viņš bija sapnis, tāds ļoti, kā mēs viņu varētu teikt, tāds ļoti gaisīgs un sirds sildošs, bet tāds mērķis pa mērķi viņš palika, es sāku Queen's Park Rangers, un es atceros, ka es piesprotu pie ledeskapa Queen's Park Rangers, bet Premjerlīgas emblēma pie ledeskapa, tā ka es katru rītu, nezinu, ņemot pienu vai ņemot kaut ko no ledeskapa, tad lai es paskatītos uz šo emblēmu un kaut vai vienu sekundu laiku atvēlēt tam, lai es par to mērķi mazliet tā kā padomātu. Tā kā to arī, tas bija tas tāds, kad es jau apzināti domāju, kad es vēlētos par to slavu un naudu, protams. Es domāju, ka lielākā daļa tam iziet cauri, cik tas ir sāpīgi vai kādā apmērā, to ir grūti spriest, jo tev pašam ir ļoti sarežģīti sev novērtēt no malas. Te droši vien varētu maniem līdzgaitniekiem vai cilvēkiem, kuri mani gājuši blakus, dažādos, bijuši blakus dažādos laika periodos, tie varētu vislabāk noraksturot, kurā brīdī man var būtās šī te nauda vai slava sakāpa galvā vai nesakāpa, cik daudz sakāpa. Es domāju, ka ietekmēja tas noteikti, jo es domāju, ka tas pirmais tavs pirmā nopelnītā lielā nauda, pirmā tavu šī te atpazīstamība, lai cik tu būtu nosvērts un lai cik tu būtu pieticīgs, tāpat kaut kādā mērā viņi tevi ietekmē.
Tur ir jāsaprot, cik tas mērs ir liels. Nu, pēc dabas tu man šķiet diezgan piezemēts, un kurš nelēc mākoņos jau pēc pirmiem tādiem būtiskiem panākumiem. Es domāju, tas, kas attiecās tieši uz panākumiem, tā sadaļa varētu būt mazākā mērā, jo skaidrs, ka man nav pilns skaps piekrāmāts ar trofejām, man nav tur pasaules labākā futbolista titulu. Bet pāris svarīgas trofejas tā tomēr ir kā no divas uzvaras čempionšipu līgā. Ja man jābūt ir pavisam godīgam, es nezinu, kur man stāv neviena medaļa, es nezinu, kur man stāv neviens vimpels, es nezinu, kur man stāv jau kāda veida atzinība. Principā, ja tu atnāk pie manīm ciemos, tu neredzētu neko no tā. Es zinu, kur stāv mani šie te futbola krekli iemainītie karjeras laikā. Tos es apzinos, jo es domāju, ka tiem ir kaut kāda sentimentāla vērtība, jo vienmēr mainoties ar šiem krekliem, tad arī ir kaut kāds stāsts apakšā. Bet kas attiecās uz trofejas panākumu, tas nekad man nav interesējis. Man futbols bija milzīgs piedzīvojums un kaut kas tāds, ko es nekad mūžā nevarēju iedomāties, ka es varētu pelnīt arī naudu. Mm-hmm. Manos sapņos tiešām nekad nebija šādi te mērām panākumi, tāpēc arī šie te panākumi nekādu lielo lomu manī nespēlē. Mm-hmm. Bet es esmu priecīgs, ka es esmu izdzīvojis kaut kādu šo te ikdienas izmaiņas, ka tev parādās vairāk šie te finanšu līdzekļi, šī te finansiālā rocība, ka tu vari izbaudīt, nezinu, ātras mašīnas, dārgas vakariņas un principā nedomāt par to, kādā veidā tu par to visu samaksās. Ja mēs nedaudz parunājam par to dzelteno pusi un par tiem cipariem bankas kontos. Cik es saprotu, lielākā alga tev bija Redingā, 1,2 miljoni eiro vai mārciņu par sezonu? Mārciņas. Man bija ļoti vienkārši aprēķināma summa. Man bija 100 tūkstoši mārciņas mēnesī. Un Londonā, Queen's Park Rangers, tur bija krietni mazāk? Krietni mazāk. Man bija viens gads, jo, lai saprastu tīri finansiāli, es domāju, ka Reading nekad nedomāja, ka viņi varētu tiešām iekļūt Premierlīgā. Tādēļ parakstot līgumu mani vai aizmānot mani prom no Southamptons, kur man vajadzēja parakstīt līgumu, viens no viņu šiem te vilināšanas rīkiem bija tieši nauda. Okay. Pirmkārt, es varēju saņemt daļu no transfersummas, un otrkārt bija šis te lielais algas palielinājums, ja mēs tiksim Premierlīgā. Piemēram, ja salīdzināt, tad Queen's Park Rangers Premierlīgas atalgojums man bija vairāk nekā divas reizes mazāk. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka tas lēciens bija diezgan iespaidīgs, un skaidrs, ka man pēc tāda pietiekam lielas pārliecības, kad mēs tikām ar Queen's Park Rangers. Man likās, tas tāds ļoti īstenojams sapnis, un man likās, ka nekas jau arī īpaši nebūtu, ja mēs ar Reading iekļūtu Premierlīgā. Bet tas parādīja, cik es maz laikam biju skatījies Readings spēles iepriekš. Bet jūs beigās iekļuvāt arī? Jā, tas bija absolūti neaprakstāma sezona. Tā bija, jo es vēl atceros kaut kādā vienā brīdī, jo principā treneris bija tāds šausmīgi. Jebkurs treneris Anglijā, viņš ir tagad tāds hiperaktīvs bērns. Viņš visu laiku pozitīvs, visu laiku mēs tuliņ būsim. Un es zinu, ka bieži vien tu skaties uz tabulu un tu saproti, ka tu esi piektais no beigām, bet teorētiski tev līdz play-offiem ir 6 punkti. Un mēs nevis runājam par to, ka mēs esam piektie no beigām, mums būtu jādomā, kas notiek aiz mums, bet mēs runājam par to, ka tuliņ, divas uzvaras un mēs vēl būsim. Un es atceros vienu augstu nedēļas vidus spēli Nottingham Forest izbraukumā, un mēs tur arī vinnējam, zaudējam, bet mēs tā kā jojo tur mētājāmies, bet nekad augstāk pa tabulas vidus daļu mēs netikām. Un tad es arī neizturēju un pateicu trenerim, ka mēs te runājam visu laiku kaut kādu spēlēšanu Premierlīgā, bet reāli mums ir jāuztraucās par to, ka mums jau pakausi jāelpo komandas, kuras cīnās par palikšanu šajā līgā. Un tad vienā brīdī
absolūti sagriezās, sakrita un mēs uzsākām nu, tādu ofensīvu pa šīm te tabulas sadaļām, nu, ka beigās nu, man jau likās pilnīgi loģiski, ka mēs arī tiksim Premjerlīgā. Kā tur beigās bija? Jūs tikāt ar play-offu vai jūs bijāt viena no pirmajām divām vietām? Pirmā. Mēs izcīnījām čempionu titulu. Tā arī man ir divi championship tituli. Ja mēs par trofejām runājam, tad tās gan man ir divas zelta medaļas no Čempionu līgas uzvarētā. Mm-hmm. Fu, Čempionu līgas, es atvainojos. Es gribētu uz man Čempionu līgu. Nebūs likt, jā. Tu pieminēji diezgan zīmīgu klubu nosaukumu Latvijas futbola vēsturē arī Southamptonā, tad ar vienu kāju jau bija tur, tad tā varēja saprast no tevis teiktā. Es biju pat vienā brīdī vairāk kā ar vienu kāju. Es biju divas reizes jau bijis. Es biju kas bija tajā laikposmā pēc Queens Park? Tas bija starp Queens Park Rangers. Mm-hmm. Un, principā tas, kas notika, beigās divi itāļu ģenerāli menedžeri nenovienojās, kaut ko nesadalīja. Briatore un... Nē, mums bija tāds, Briatore bija īpašnieks, mums bija tāds Gianni, un viņiem bija arī Šveicis Itāls. Uh-huh. Un, principā, es jau biju, es biju St. Mary's, es noskatījos stadionā, es biju pie trenera, kas vēlāk bija Redings treneris, es, principā, paspiedu roku, ka es spēlēšu Southamptonā. Viņi arī to bija savu čempionšipā. Jā, biju novienojies pa saviem personīgajiem noteikumiem. Biju sarunājis, ka pēc divām dienām braucu skatīties viņu slaveno treniņu bāzi. Un principā, nu, es savā galvā jau biju, lai cik sāpīgi tajā brīdī, jo nespēju realizēt to savu mērķi par Premjerlīgu, es jau biju Southamptons spēlētājs. Vienā brīdī Queens Park Rangers pateica, ka es vairs nepārdodos, kas man pašam bija liels pārsteigums, jo pirmsezonu es biju spēlējis kā labās malas pussargs, un man bija diezgan skaidrs, ka komandas treneri plānos es vairāk neesmu. Bet, nu jā, un tad acīm redzot, nu tā kā Superlīgai bija vajadzīgs tas, par ko tirgoties, tā tur arī acīm redzot vienā brīdī sākās kaut kāda tirgošanās. Un jā, es vienreiz braucot uz Southamptonu, man piezvanīja pusceļā, ka tomēr nekas nebūs. Un tad mm-hmm. otrreiz man arī bija jābrauc, lai iziet medicīnisko pārbaudu, un arī piezvanīja, ka nekas nebūs. Un tajā pašā brīdī zvanīja Redinga, nu, kas teica, reku, te pat tā četri šosei brauc pie mums. Es aizbraucu, izgāju tur pat uz vietas medicīnisko pārbaudu, un parakstīja 3 gadu līgumu ar Redding. Mm-hmm. Tad viņi pātrumpoja droši vien gan to transferu maksas, gan reāli. Ja? Līdz ar to tāpēc QPR bija gatavi. Es domāju, ka drīzāk ar transferu maksu viņi kaut kādā veidā pievērsa manu uzmanību vairāk. Es sapratu, ka man transferu maksa tā arī bija. 1 miljonus angļu mārciņas. Ka tur nekāda liela interpretācija starp komandām nebija, bet nu, tālāk jau tas bija tāds nu, šausmīgi ātrs process, jo skaidrs bija tas, ka es gribēju spēlēt. Mm-hmm. Bija skaidrs, ka es pie šī trenera Queens Park Rangers visdrīzāk nespēlēšu, un viņam vajadzēja finanšu līdzekļus, lai viņš nopirktu tos spēlētājus, ko viņam vajag, jo tas bija brīdis, kad Queens Park Rangers Briatore gāja prom, nāca citi investori, un vēl viens nezināja. Viņam principā šajā te tēriņu kabatā nebija ko ņemt, un viņam vajadzēja notirgot spēlētājus, kurus viņš varēja notirgot. Un viņš patiesībā pirms sezonas paņēma nu, kādus nu, vairākus spēlētājus pa brīvu, kurus principā nevienam citam nevajadzēja, un tā teikt, tos spēlētājus, kurus viņš varēja pārdot, viņš bija gatavs arī pārdot. Protams, ar izņēmumiem, nu, kas bija tie viņa atslēgas cilvēki, kuri spēlēs laukumā. Mm. Tad, kad jūs ar Redding iekļuvāt uzreiz čempionšipā un iekļuvāt Premjerlīgā, nu, droši vien tās sajūtas jau bija, arī tev pašam gan jau bija tādas, nu, droši vien grūti aprakstāmas, tā drīzāk mēs varētu noraksturot. Nu, bija, jā, tur, nu, jo mums vispār tas skrējiens pakaļ šim te titulam bija tāds, nu, ka mēs no komandas, kura cīnās par play-offu, vienā brīdī kļuvām par galvenajiem favorītiem.
Un tur arī es nezinu, kas man ar to rakstīšanu ir uz tiem leduskapiem, vai, nu, bet es arī atceros, ka es uzrakstīšu īsti pēdējās 10 spēles, un mēs 10 spēles līdz beigām, mēs, man liekas, bijām kad, iespējams, 7. 8. Mm-hmm. vieta. Un es uzrakstīšu īsti 10 spēles, bet nu, tur viss bija ļoti cieši. Tas bija viens, divi uzvaru attālumā no play-offiem, un nu, nekas tur tāds īpaši nebija. Un tad es nu, ķeksēju viņus, un tad es zinu, ka jo mēs spēlējām ar visiem tiešajiem konkurentiem, gan ar West Ham, gan ar Southampton, abiem diviem izbraukumā. Un es zinu, ka pēc West Ham spēles, ka mēs 4-2 uzvarējām izbraukumā, tur es sapratu, ka mēs esam, nu, ka mēs visdrīzāk uzvarēsim. Es tiešām tādā savā kaut kādā psiholoģiskajā stāvoklī es neredzēju. Tas bija tas brīdis, droši vien, ka nu, es jutos nu, vispārliecinošāk savā karjerā par to, ka nu, es neredzēju, kā komanda mūs var apstādināt. Un es atceros, ka mēs vinnējām spēles, kuras mums nekad mūžā nevajadzēja vinnēt spēles kvalitātes ziņā, bet kopumā tas viss, ka tie rezultāti bija tieši tā kā mums vajag tās. Mēs spējām tikt galā ar visiem tiešajiem konkurentiem. Un es atceros, ka mēs gan Leeds United apspēlējām, kur vadīja bijušais mans Queen's Park Rangers, tad jau treneris, kurš man veiksmīgi pārdeva uz Reading. Un Southampton izbraukumā mēs apspēlējām, un West Ham izbraukumā apspēlējām. Un es atceros, ka pret Southampton es vispār, man kaut kas ar muguru notika, un es pat pakustēties īsti nevarēju. Nu, reāli es 3 dienas gulēju, nu, tādā zaldātiņā. Un tad ne, 2 dienas gulēju, trešajā man bija jābrauc uz spēli, nu, jo tā bija, jo es biju iepriekšējā spēlē kaut kā tā jocīgi piezemējies un nospēlēju gan līdz galam, bet nu, es pakustēties principā nevarēju. Un tad es atceros, ka mēs braucām uz spēles, kaut kad tad elektrodi tur visu to ceļu sēdēja. Tāpat tās izgāja laukumā, un, bet nevienā brīdī nebija tā sajūta, ka mēs varētu neuzvarēt. Nu, tev ir pilns stadions, tev ir tiešais konkurents, tev ir nu, absolūti elektriska atmosfēra, bet tu jūties kaut kā tik mierīgi un tik pārliecinoši, ka nu, tas laikam bija tas moments, kad ja tīri tā no profesionālā viedokļa, ka es jūtos visu pārliecinošāk. Kā jūs nosanājāt? Nu, ja es atcerēšos, tad sūdīgi jāsaka, bet ne, kopumā nosvinējām mēs stipri vētraināk ar Queen's Park Rangers, ja tā tevi interesē salīdzināt. Bet nosvinējām, protams, ka labi. Svinējām, nu, cik mums sanāca, ka mums bija vēl nedēļa palikusi līdz pēdējai spēlē, uz kuru bija jāaizbrauc. Un man liekas, ka trenēties mēs taču to nedēļu netrenējāmies. Un kā Londonu tad nosvinējāt? Pirmo gadījumu, kad tikāt augšā? Oj, tur arī bija nopietnas svinības, Tur tas posms, pat cik mēs varējām svinēt, bija vēl ilgāks. Tur vienīgais karājās tā diskvalifikācija viena spēlētāja mata galā, un tad nevarēja saprast, ja mums līdz pēdējai kārtai varēja atņemt 9 punktus par pārkāpumiem noteikumos, kas attiecās uz to spēlētājs, kas pieder aģentiem, nu, kur daļas pieder aģentiem, un tas Anglijā nav aizliegts, un mums līdz pēdējai kārtai, bet nu, mums līdz es neatceros, kur tā spēle bija, bet tas bija jā, ka mums karājās tas 9 punktu potenciālais sots. Bet es atceros, Leeds United tunelī tu gāji ārā, un mums tas direktors, starp citu, tas pats itāls, kas man pēc tam nevarēja ar otru itāli novienoties. Un viņš ieskrēja ar asarām acīs, viņš teica, viss, mēs neatņem tos punktus. Un es atceros, es sapratu, ka šito spēlē mēs uzvarēt nevaram. jo tu saproti, ka nu, papildus svinības, viss pārējais, un tu saproti, ka tu enerģija nevar. Enerģija pavisam cita. Jā, tā enerģija ir vienlaicīgi ļoti pacilājoša, bet ļoti relaksējoša. Un tad es atceros, ka mēs zaudējām. Un tam Leeds United vajadzēja vinnēt, lai viņi tiktu play-offos, viņiem vajadzēja vinnēt ar milzīgu, ar 7-8 vārdu starpību. Bet nu, to nu, izdarīt ir pietiekami grūti, ja nu, tu galīgi atsakies spēlēt. Tajā dienā mēs pat izvirzījāmies 1-0 vadībā, ja es nemaldos. Bet turpinājums varbūt nebija tik veiksmīgs. Bet, nu, jā, tā bija tā spēle, kurā... Nu, jā, kurā izdevās piepildīt sapni, un droši vien no tāda emocija viedokļa tā bija tāda, nu,
nu, grūti aprakstīt tādas sajūtas. Un tad uzreiz droši vien pēc spēles ģērbtuvē, un tad noteikti kāds bārs pa ceļam, pirmais, kurš bez mazliet pagadās, un tad nākamās divas dienas, vai ne? Divas? Divas? Es neatceros, cik dienas, bet skaidrs, ka tas viss ievilkās, jo atšķirībā no Redingas, kur mēs izcīnījām vienu spēli līdz beigām, tad Queen's Park Rangers mēs principā pirms sezonas jau bijām vieni no galvenajiem favorītiem, un sezonas laikā mēs tikai tā saprast, kurš būs tas brīdis, kad mēs izcīnīsim, jo mēs spēlējam pietiekam stabili. Bet, protams, ka nu, balli mums bija lieliski, un pat nezinu, ko tavā jaunajā šajā amplā, kā dzeltenē žurnālisti, tev tādu sensacionālu pastāstu. Bet rēķins bija 6 cipāru, es atceros. Tas bija, es atceros. Tas varbūt ir kaut kas. Jā, bet klau, par tiem taviem potenciālajiem karjeras pagrieziem punktiem, cik es paskatījos arhīvos, tāds ļoti zīmīgs klubs, kur tu varēji spēlēt, vismaz bija tāda informācija, bija Glasgow Rangers, taisnība? Vai tas ir nepatiesa informācija? Nu, tāda informācija nonāca ar līdz manīm, bet ir vairākas. Futbolā ir ļoti daudz taisnības. Viena ir taisnība, ka kāds pabalmo, otra ir taisnība, ka kāds pabalmo un uzraksta avīzē. Trešais ir, ka aģents ar kādu parunā, un viņš tālāk visdrīzāk ir tas, kurš izpilda tos pirmos divus soļus. Mm. Un tad ir nu, tas ceturtais, kas ir pats leģitīmākais, ka ar tevi kāds sazvanās un vai aprunājās. Ja tieši no kluba tev neviens nevar zvanīt, jo Anglijā šis te tapping vai tas, ka tu nedrīkst uzrunāt spēlētāju, kuram ir spēkā esošs līgums. Tev arī bija tāda mojaka situācija tā ir... starp Blackpool un London, cik es atceros. Nu, tas bija piedzīvojums ļoti interesants, jā. Bet jā, tā kā šajās te stadijās, ja mēs runātu, tad pa Glasgow Rangers, manuprāt, rakstīja avīzē. Ka pēc vienas no spēlēm bija kaut kāds šāds savukārt Evertons, ja nemaldos, tas attiecās uz to pirmo, jo tur bija Evertons treners, es saprotu, Mojis tajā laikā pēc spēles pateicis, ka es biju vienīgais spēlētājs, nu, kur var atzīmēt uz laukumu. Mm-hmm. Un no tā tad arī tas tā balma par to, ka Everton man varētu gribēt vai varētu parakstīt, tad arī aizgāja tālāk. Mm-hmm. Ir vēl kāds skanīgs klubs, ko tu varbūt pats var atklāt, kur varēja tavi ceļi futbolistu aizvest? Nu, es domāju, ka pa Everton visdrīzāk skanīgāks vai Glasgow Rangers, nē. Bija ļoti daudz piedāvājumi pēc Blackpools, kad es pārgāju tieši uz Queen's Park Rangers. Protams, ka kluba nosaukumi pietiekami skanīgi, bet tajā brīdī tie bija tādi nu, stabili Champions League klubi, neviens no viņiem nebija. Championship. Tu man sāk ar to Champions League, es tagad nekad nedomāju, ka man viņi būtu jāvinnē, bet tagad izstāst, ka man grūti ir kaut kādā veidā nevar no viņas tikt vaļā. Bet, jā, championship. Tie bija visi tādi stabili championship klubi. Mm-hmm. Bet, cik es atminos, tad Denis Rakels Redinga arī nonāca zināmā mērā tavu svētību. Nu, es domāju, ka viņš drīzāk nonāca ar savu talantu svētību. Tur tā ir normāla prakse, ka klubi sazinās ar spēlētājiem, kur varētu dot viņiem papildus informāciju pa vienu vai otru spēlētāju. Un es nedomāju, ka es tajā brīdī varēju pateikt kaut ko. Nu, pirmkārt, es to tīri cilvēciski nevarētu pateikt, jo Denis, manuprāt, aizvadīja lielisku sezonu tajā laikā. Nu, un šo te viņa kvalitātes laukumā tās jau nebija noslēpums, tās jau varēja redzēt. Nu, un tad tas bija tikai loģiski, un tas bija arī tas, ko es ieteicu Redingas sporta direktoram, nu, ka tas ir spēlētājs, kas noteikti varētu pastiprināt viņa rindas. Pašam Denisam to arī kaut ko ieteici?
Kur neiet, kur iet Redingā kādas mašīnas pirkt vai nepirkt? Es pats nezinātu, kur iet, kur neiet Redingā. Redingā es biju tikai uz spēlēm. Es visu savu apzinīgo karjeru, kas saistās Queen's Park Rangers un Redingā. Es dzīvoju Londonā un Redingā es manuprāt, nevienu reizi nebiju Redingā centrā. Tas gan jāatzīst. Tad man teiksim, ja es gribētu aizbraukt uz Redingu, tad bāru, kur aiziet pabu, tad tu nevarētu ieteikt, vai varētu? Ieteikt tā es tev nevarētu, bet es tev teiktu, ej pirmajā, ko ieraugu, noteikti tu vari iet iekšā un tu dabūsi to, ko tu vēlies, jo tas jau ir tomēr Anglijas un Lielbritānijas specialitāte. Uh-huh. Par tavu karjeru runājot, kas ir tie zīmīgākie uzbrucēji? Tu biji aizsargs pats uzbrucēji, pret kuriem bija visnepatīkamāk spēlēt. Kur varbūt tev ik laikam vēl šādās sapņos tādos nepārāk patīkamos parādās? Ne, nu, sapņot par futbolistiem es nesapņoju. Ne vienā no izpausmēm, bet... var jau runāt par izcilībām, futbola izcilībām un skaidrs, ka man ir bijusi privileģija spēlēt pret lieliem futbolistiem un gan Redings sastāvā, gan Queen's Park Rangers sastāvā, gan arī Latvijas izlases sastāvā, vēl jau vairāk, jo Latvijas izlases sastāvā bieži vien tu uzspēlē ar spēlētājiem, kur varbūt tādā ikdienas līmenī tev ir ārpus tavu tā horizonta, kurš tev ir pieejams. Man visgrūtāk bija pret Zlatanu spēlēt. Mēs spēlējām pret Zviedrijas izlasi. Es atceros izbraukumā. Ok, es spēlēju pa kreiso aizsargu, kas nekad man nebija mīļākā pozīcija. Un kas kaut kādā veidā, protams, arī nav tas man, tā man spēcīgākā pozīcija. Bet es atceros, ka pret viņu bija ļoti sarežģīti. Jo viņš bija liels, viņš bija spēcīgs, viņš bija ātrs. Viņš bija spēja būt agresīvs, spēja būt tehnisks. Man viņš likās tāds spēlētājs, pret kuru šausmīgi sarežģīti ir atrast kādu pretargumentu. Jo tu kā aizsargs pirmkārt tu izpēti savu pretinieku un izvēlies to taktiku, kā tu pret viņu spēlēsi. Mm-hmm. Un tad pret Zlatanu man tāda taktika izvēlēties, kādā veidā es pret viņu spēlētu, ļoti grūti, jo tu viņam nevar dot varbūt vietu apgriezties. Viņš ir pietiekami tehnisks, tu īsti arī nevari pārliecinoši uzvarēt visās gaiscīņās, jo viņš pietiekami labi spēlē ar galvu, jo viņš grib iesaistīties šajās cīņās. Plus vēl viņš ir spītīgs. Ja tu viņam iesitīs pa kājām, tad viņš apgriezīsies un mēģinās tev tieši vēl divreiz vairāk izšķikrēt. Tā kā viņš atstāja tādu vislielāko iespēju uz manīm, jo jāizvēlās ir viens spēlētājs. Bet patiesībā ne jau tās lielās zvaigznes tikai atstājas tev iespēju. Es atceros, tikko aizbraucot uz Blackpool, kad mēs līgu viens spēlējām. Un mēs spēlējām pret Bournemouth, man liekas. Uh-huh. Un man iznāca uzbrucējs, kas bija tā kā 3S, man liekas. Un es tiešām nesapratu, ko man ar viņu darīt. Tā, ka, un tur tas futbols ir ļoti tiešs. Tur fizisks, visas bumbas nāk uz viņu. Un tu jauns čalis atbrauc tikko jauns tādā ziņā, ka jauns Anglijas futbolā, un man vispār nebija idejas, ko man ar viņu darīt. Jo viņam bija atceros, ka krekli, viņš bija visur viņu iegriezis, lai viņam viņš nespiest pārāk. Un es domāju, Hulks, pilnīgākais. Un, tad es tajā brīdī tu nezini, ko ar tādu darīt, lai to savu limitēto pieredzi, kas tev ir uz laukumu. Un skaidrs, ka pēc tam tie man bija mīļākie spēlētāji, par kuriem spēlēt, jo viņi no mans aizbēgt viņi nevarēja, un tad principā es varēju ar saviem atribūtiem, kas man ir ar viņiem pietiekami labi tikt galā, bet tas pirmās spēles Anglijā man likās wow. Jā, varbūt tad nedaudz pieskaramies tai tēmai. Tava pārcelšanās no Ventspils uz Blackpool, tas futbols tieši laukumā kāds bija tobrīd Anglijā, ar kādu tu saskāries, tas bija tāds kaut kā var salīdzināt kultūru šoku plus mīnus to pašam. Pat grūti ir izdomāt, ar ko es to varētu salīdzināt. Tas kultūras šoks ir viens, skaidrs vispār futbols kā kopējā kultūra, kā kustība, bet otrs ir kas kaut kāds fiziskais šoks, es nezinu, kā to var nosaukt, bet principā tas temps kāds ir, tas ātrums spēles, tā notikuma attīstības tempi, jo
nu, jāsaka, kā ir futbols Latvijā, vienmēr ir bijis tāds statisks. Tu kaut ko tur pabumbojies, nu, ir labāks komandas, ir sliktāks komandas, bet, nu, katrā ziņā tīri fiziski šausmīgi prasīgs, nu, tās spēles nebija. Bet Anglijā es zinu, ka tās pirmās spēles, ko man arī izlaida, arī par šo te kreiso aizsargu Blackpools sastāvā. Un es zinu, ka tur tas un tu tie fani, un tu necel, un tev nesanāk, bet tu pēc 10 sekundēm atkal bumi pie tevs, tev atkal ir jāmēģina celt, atkal nesanāk, un tev, nu, tas viss ir tāds, tu zini, tā kā jūties tā, ka tā piņada ir tā meksikāņa, ja, kad tev duf, pa visurien sit, un tu nesaproti, kas notiek. Tad tev iedod vienkārši profilaks spēc uzbrucējs pa degu, un tu tev ir tā, ka tu, nu, tā League One tas bija, nu, lieliska pieredze, un tiešām tas spēles stils, tas atbalsts, tas kopumā tā futbola specifika, kas tur ir, nu, nu, tas droši vien arī deva man tādu kārtīgu Anglijas futbola garšu, kurus tad es pēc tam spēju noturēt arī visu savas karjeras laikā. Pēc tam īsti nemaz nekur citur tā, nu, kā prom no Anglijas nemaz neskaties, vai ne? Nē, Anglija vienmēr arī, nu, tajā laikā, kad es vēl nezināju, vai man sanāks vai nesanāks, Anglijas futbols vienmēr man bija tas, kur es skatījos. Es nekad, es gan biju AC Milan fans vienmēr daļ trījiem holandiešiem, bet es nekad neizskatīju iespēju, ka man gribētos spēlēt Itālijā vai kādā citā valstī, izņemot Angliju. Par komandas biedru tēmu varbūt nedaudz parunājumu. Es atceros to pirms kādu laiku, nu, pirms labu laiku, pirms gadu, ja nepat vairāk, Twitterī tu biji ierakstījis par zīmīgākajiem vai atmiņā paliekošākajiem komandas biedriem. Nu, Anglijā, nu, varbūt vispirms gribu pajautāt, nu, kā tev uzņēma Blackpools, Džeki, ka tu biji atbraucis tikko no Ventspils, un tomēr es domāju, ka tur arī varbūt ir nedaudz tā gaļas mašīna, un ka viņi nav tā, ka viņi ir ar sajūsmu sagaida vēl vien konkurentu sastāvā. Nu, ar sajūsmu nevienu konkurentu nekur nesagaida, bet Anglijā, starp citu, tas ir mazākā mērā, jo Anglijā tā ir normāla pierasta lieta. Tev nāk spēlētāji, katru sezonu tā spēlētāja nomaiņa ir diezgan liela, tev ir ļoti, ļoti daudz šo te jauno spēlētāju, un tur pirmkārt jau klubs par tevi ir spējīgs parūpēties, jo viņam šī pieredze ir. Un otrkārt arī paši spēlētāji uztver to ļoti tā, nu, filozofiski. Nu, atbrauc vēl viens jauns spēlētājs, vēl viens jauns konkurents, nu, skaidrs, ka, nu, lai viņš parāda laukumā to savu pārākumu. Un tāda attieksme arī bija Blackpoolē. Bija vairāk centra aizsargi, pietiekam kvalitatīva aizsargi, un tas arī ir iemesls, kāpēc es sāku spēlēt par šo te kreiso aizsargu sākotnē. Bet tajā pašā laikā, nu, man ir jāsaka liels paldies, jo, nu, viens no šiem aizsargiem ar zīmīgu vārdu, Michaels Jacksons, arī bija tas, kurš man rādīja, kā aizsargāties, kā nezaudēt gaisa divcīņās, kā neļaut šiem te lielajiem uzbrucējiem mani, kā Anglijā saka, bulī, vai vienkārši izgrūstīt. Un dažādas citas nianses, kur man jāsaka ir milzīgs paldies, jo bez viņu palīdzības. Un tas arī patiesībā man deva tādu ieskatu, kā ir, nu, kā var uzvesties pieredzējis spēlētājs, vai kā viņam būtu jādara, lai pēc iespējas labāk uzņemt komandā jauns komandas biedrs. Par tiem komandas biedriem runājot, nu, ja tev kāds mednieku stāsts, ja tu esi mednieks vai makšanieks, tad nu, ik laikam tur cilvēki davās ar dažādiem neiedomājumiem stāstiem un lomiem, bet nu, atceroties tos savus partnerus komandās, nu, ja es to pajautu, nu, tieši, ja mēs runājam tieši par to šo tēmu, kur ir tie cilvēki, kuri tev mēs mazai asociējas ar šiem vārdiem komandas biedrs vai... Nu, komandas pats tas mehānisms jau ir ļoti interesants. Vienmēr tā arī tas tāds cilvēku kopums, kurā tu arī ar kādu atrod labāku valodu, ar kādu tu neatrod šo te kopējo valodu. Un katrā komandā jau tev ir kāds, ar kur tu labāk saproties. Vai tas ir dēļ tā, ka jums ir vienādi dzīves apstākļi, ka jūs dzīvojat bez ģimenēm, jūs nākat no citas pilsētas vai no citas valsts. Piemēram,
šajā te Esters Zviedrijā man bija šis te kanādietis, ar kuru mēs cīnījāmies sākotnē pa 13. numuru, bet beigās nu, viņš bija tas, kurš spēlēja gan Bešiktaš, gan Eindhoven, gan nu, milzīgos klubos. Un viņš bija tas, kurš man arī angļu valodu iemācīja, jo angliski es pirms Zviedrijas runāju tikai tādā līmenī, cik apmēram dziedot līdzi dziesmas, jo skolā es mācījos vācu valodu un angļu valodu es mācījos nu, tikai tiešām caur tādu mūziku un tik cik varbūt kāds pieķert kaut ko no televīzijas, ja tā ir, bet nu, Zviedrijā bija jāmācās un tad viņš bija tas, kurš man patiesībā iemācīja angļu valodu, kas atkal nozīmē, ka es iemācījos angļu valodu ar amerikāņu akcentu un aizbraucot uz Blackpool, tad es zinu, ka man pirmā iesauka bija Chad, jo viņiem neskapēc Chad asociējās ar amerikāņu vārdu. Uh-huh. Un tad jā, pirmo laiku es biju Chad visiem, jo es nespēju tikt vaļā no šī te akcenta, ko man bija mans kanādiešu komandas biedrs iemācījis. Tavās pārstāvētajās futbola komandās tādi no angliski runājot pranki bija aktuāla parādība? Nu tāds, man jau liekas, ka nevien Anglijā neviena kolektīva īsti bez tā nevar iedomāties. Un Blackpoolē varbūt mazākā mērā, jo patiesībā tas jocīgais bija, ka Blackpoolē man es pieļauju lielākā daļa uzskatīja pa Krievu. Un tāpēc tur bija kaut kāda daļa šīs te bijības. Jo viņiem latviets Krievs tas bija tā, viens un tas pats. Pa latviešiem īsti viņi neko nezināja, tikai zināja, nu, ka ir īpašnieks no Latvijas, bet arī nevarēja saprast latviets vai Krievs. Un tad bija nu, šis te krievu faktors, kas sakarā ar salīdzinājumiem ar krievu mafiju un dažādām citām diktatoriskām izpausmēm, no tā viņiem bija neskapēc bailes. Tāpēc ar mani vienmēr visi tādi bija ļoti piesardzīgi, ja, kas attiecās, jo nezināja, kā reaģēs. Jo Angliem ir skaidrs, ka šī te izjokošana tā ir pietiekami normāla parādība. Bet kā tas var ietekmēt ārzemniekus, to vienmēr, jo es nezinu, vai tu esi sakojis, arī Stoke City bija šis lielais skandāls, ka arī kaut kādam vienam no spēlētājiem, ko viņam ielika, vai cūks galvu, vai kaut ko skapītī, kas beigās izvērtās pa diezgan tādu strīdu ar reliģisku jau un tādu. Starp citu, cūks galva gan bija. Cūks galva bija Blackpoolē, starp citu. Mums bija viena no tām vasaras treniņu nometnēm, ka mēs Ventspilī dzīvojām. Uh-huh. Un mēs dzīvojām, es neatcerēšos vairs tās viesnīcas vārdu, bet nu, tāda diezgan pabriesmīga viesnīca. Es atceros, ka viņiem nu, angļi visi brokstī sēda tās viņu pupiņas, nu, kas ir tā pupiņas tomāta mērcē, nu, kas ir beans on toast, kas ir, no angļiem ir pilnīgi saprotams brokests. Un tad, pēc pirmās naktas viņi teica, nu ko, nu mēs nevaram, viņi neko neēda no tā, ko viņiem tur siermaizes uztais vai vēl kaut ko, nu tas viņiem ir, nu viņu kultūrai tas nav saprotami, jo viņiem vajag olu un tos beans and toast. Un tad, protams, ka Ventspilī nebija sapratuši, kas ir tas beans, un tad nākamā rītā viņiem bija cūku pups novārīts milzīgs spainis, un tad teica, nu liekat uz maizēm. Bet tur tas izvērtās starp citu pa tādu pranku, kā tu nosauci, nu tādā 4 dienu griezumā, jo beigās apkopēja vairs nebija neviens atslēgas, jo tās visas atslēgas bija kāds nozadzis, lai vienkārši treniņu laikā viens otram liktu tur un viss neiedomājamākās lietas. Es zinu, ka viens komandas biedrs bija ar karpu nogulējis spilvenā 3 dienas un tikai trešajā dienā sāc saprats, ka viņi tur tajā spilvenā ir. Bija cūks galva dušās, kas bija karsts ūdens atgriezts un bejās tā smirdēja visu viesnīcu pēc kaut kādas vārītas gaļas, ka nu, tas nu, vēl dažādi. Nu, jā. Beigās tas viss aizgāja līdz galējībām, ko es droši vien nevajadzētu stāstīt, bet kā tas vienmēr notiek. Bet nu, tas bija 4 dienu pranks, tā teikt, jo Ventspils tirgū bija izpirkts, es atceros pilnīgi viss. Ko tu varēji iedomāties, jā, kas varētu tikt izmantots kā izjokošanas rīks. Tad Britiem tā izdoma tas strādā tādā nu, tieši izjokošanas ziņā, ja? Ir tādas ikdienas izjokošanas, nu, kas ir tur, ka tev drēbes sagriežu vai... Nu, jā, tāda klasika. Tas, jā, zinām, tas vai tur, nezinu, tev tur sildošās smēras visur sasmērē vai tā, un tad jau ir tāda, nu, tāda izcili komandas biedri, kur izdomu var tikai apskaust.
Nu, un, ja mēs vēl pieskaramies kādiem no šiem gadījumiem, kaut kas to nāk atmiņā, kur mēs varētu apskaust kādu no taviem līdzgaitniekiem? Nu, man bija viens redingā džeks, kurš bija traumēts visu laiku, un tāpēc viņam bija milzīgi daudz arī tā laika visiem čakarēt prāt ar tām savām, ar saviem izdomas augļiem un fantāzijas. Un tad es atceros, tur bija viss kaut kas. Tur bija viss kaut kas. Tur bija miskasts izkartīts mašīnās. Ja, nu, logu tu nedrīkstēji atstāt mašīnai, durvis neaizslēgts. Tu nevarēji nekur atslēgas mašīnas atstāt, jo visdrīzāk tās viņš arī kaut kur iemetīs. Tad nu, tur viss neiedomājamākais. Tad man pat grūti ir. Man liekas, ka viņam visu dienu grozījās ap medicīnisko palīdzību, ne, bet tā kaut kādu fizioterapijas kursu iziet un tad izdomāt maksimāli daudz jautras brīžas komandai un komandas biedriem. Jā, nu, bet beigās jau tas tomēr to komandas atvinu, vai ne? Un visu kopā pašmatais, nu, noteikti kāds varbūt arī apvainojas, sadusmojas šad un tad, bet tas vēl normāli. Nav izdevīgi sadusmoties. Tiklīdz tu sadusmojies, tu zini, ka tu dabūsi vēl divreiz vairāk, jo tu esi radījis viņiem precedentu, kur tu esi izsaucis kaut kādas emocijas ar šo visu. Tā kā tur bija ļoti jāpārdomā, vai tu dusmojies vai nedusmojies. Un bija jāmāk atrast, tā teikt, nu, šī tas smieklīgā puse, lai arī tev bikses, ja tikko negādātās, ir nogrieztas pa šortiem vai zeķis ir piespiestas pilns ar kaut kādu sildošo smēri. Nu, tas drīzāk jāmēģina kaut kādā veidā to atdarīt atpakaļ, nekā šausmīgi par to pārdzīvot. Tu pats arī piekopi kaut ko tādu? Nē, es diezgan no tā visu turējos pa gabalu, bet nu, man tas likās viens no, kā tu jau arī minēji, viens no tiem saliedēšanas mehānismiem. Viens bija šo te dziesmu dziedāšana, ka tev ir kā jaunam spēlētājam jākāpj uz galdu un jādzied dziesmu visas komandas. Ko tu dziedāji? Nu, kā nu kurā komandā? Kā nu kurā komandā? Es zinu, ka vienā komandā es dziedāju Lidmašīnas no prāta vētras, kas man likās pašam, nu, tik būs dziesma, bet tu saproti, ka pirmkārt tu nemāki dziedāt, otrkārt tu nemāki vārdus pat tik vienkāršai dziesmai kā Lidmašīnas, un treškārt, ka cilvēki, kur nesaprot, ko tu dziedi, skatās diezgan skeptiski uz kaut ko tādu, tad... Man liekas, visas pārējās reizes es dziedāju tos standarts, kas ir Oasis un Beatle, kuriem ir viegli noturēt meldiņu un kuriem visi pēc divām sekundēm sāk dziedāt līdz un tev tā spiediens uz tevi jau krietni samazinās. Bet tie noteikumi ir dažādi. Ir piemēram komandas, kuras tu nedrīkst himnu dziedāt. Bija aizliegts himns, kaut un Rakels, manuprāt, tieši arī himnu dziedāja. Man kaut kur vēl video starp citu ir viņi tās. Sociālās tīklos arī klajoja. Tas droši vien mans nopelns. Ja, es zinu, ka tā ir pirmā lieta, ko man atsūtīja, kad lai es paskatos, ko es esmu atsūtījis. Arī viņš nemākot dziedāt. Bet jā, tas arī. Un tad arī tās te ikdienas lietas vai ikdienas tie izjokojien tās arī ir. Nu, plus vēl kopēja komandas vakar regulārie, tad tās arī ir tad trīs, varētu teikt, pīlāri, uz kuriem turās tas komandas gars. Nu, un, protams, vislielākais uzvars vai panākuma laukuma. Mm. Ai, Kaspar, kā man tev gribētos parunāt vēl un vēl, bet nu, mums tas laiks tojas beigām. Un man šobrīd tev jāsaka paldies, ka atradu laiku atnākt un parunāties ar mani. Nu, varbūt vēl kādreiz varētu vēl pagramdēties atmiņās par laiku Anglijā un varbūt arī par Grieķijas nesamaksātajām algām, bet nu, gaņā varbūt arī tādu laiku pienāks. Nu, kas tev? 113. Tā epizoda vai kā tu tur viņas rēķini, bet es domāju, ka mēs pietiekami esam vēl gados jauni, lai ļaut arī tām atmiņām kaut kādā veidā nogulsnēties un gan jau, ka... Pats vienmēr tu nemaz nezini, cik daudz to stāsts tev iekšā ir līdz tam brīdim, kad tu sāc viņus stāstīt. Un ir jau neskaitām daudz piedzīvojumi gan visos klubos, kuros es spēlējis, gan izlases sastāvā. Tā kā. Gaidam tavu 113. epizodi un līdz tam laikam kaut ko
kaut ko atcerēšos. Jā, labi, kas par paldies tev un paldies arī skatītājiem. Un podcasts ārpus kadra sadarbībā ar Rexonu būs atpakaļ jau pēc divām nedēļām. Visu labi. Iepūt, pacel, lec, uzkāp, iepūt, pacel, lec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kāp, spēr, lido, joprojām savs, bungom, liez, nirsti, peldi, svaigs, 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 novod, mīnies, žonglē, skeito, kusties, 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 un joprojām svaigs. Sportacentrs.com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra.